eksploatācijā nodoti vairāki objekti, varbūt nav liels, bet kāpņu atjaunošana Zviedru valnī. Pats neesmu, atklāt sakot, redzējis, es tikai braucoties redzējis, ka ir nodots. Tad apgaismojuma izbūvē atsevišķas ielu posmos Jāņciemā ir izbūvēts. Un divi projekti realizēti 6. Vidusskolā. Pirmā stāva telpu remonts un arī elektriskā apgaismojuma pārbūve un ugunsdzēsības sistēmas ierīkošana. Nu, tur iekavējās arī iepirkums, un tāpēc tagad tas tiek izdarīts, bet tas nekavē mācību procesu. Jāsaka, ka tur viens simtlatnieks, kā viņu sauc, strādāja skolā, pagrabā, bija neatļauti pīpējis, nu, dzēsis cigareti uzmetot kaut kādu drēbes gabalu, nu, un parādījās dūmi. Nebija daudz to dūmu. Bet jaunā ugunsdzēsības sistēma reaģēja zibenīgi pēc būtības uz cigarešu dūmiem, nekā tur nebija. Nu, un kā pienākas, tad tādā gadījumā skola tika evakuēta. Jāsaka, ka skolas vadība nostrādāja precīzi, arī ugunsdzēsēji ieradās laicīgi, tad to var uzskatīt par tādu veiksmīgu piespiedu, nepiespiedu ugunsgrēka gadījumā evakuācijas un rīcības sistēma. Tā kā viss nostrādāja, paldies Dievam, ja? Un to es izskatu, ka defekts tika pārvērsts par efektu. Ja, nu, labi, bērni varēja papriecāties, viena stunda nenotika. Tad mēs esam pieņēmuši lēmumu bērnu rotaļu laukumos visos. Tad mums ir 36 bērnu rotaļu laukumi. Un divas bērnu pilsētiņas rotaļu laukumos uzstādīt informatīvās plāksnes, kur būtu aprakstīti noteikumi, būtu aprakstīts, kurš aprīkojums kādai vecuma grupai ir izmantojams, kur griezties bojājuma gadījumā, nu un kā rīkoties nelēmas gadījumā, ja? un kur atrodas vispār tas rotaļu laukums, lai cilvēks var ātrumā pateikt, kura iela vienā pusē, otrā un tā, lai viņš nav apmulsis. Nu, pēc mūsu domām tas uzlabos drošību šajos te rotaļu laukumos. Nu, vidu upītē uzsākts ir duņus savākšanas sistēmas izbūvēts 1 km, vēl jābūvē 2 km, caurule 200 mm, 20 cm. Nu, lūk. Nu, tiks sūknēti tātad šie te sasmalcinātie meldri līdz pat saknei un arī dūņas. Tā kā šis darbs ir uzsākts. Tad turpinās pabalsta izmaksa politiski represētām personām. Uz 6. novembri izmaksāti 100 represētajiem. Vēl palicis ir nu, turpat 200. Nu, tā mēs prognozējam. Tātad labs fakts par Ventspils augstskolas attīstību. 1. novembrī augstskola parakstīja līgumu ar Centrālā finansu līguma aģentūra Finansu ministrijas par liela dabaszinātņu infrastruktūras, apmācības infrastruktūras attīstības programmu dabaszinātņu. Tātad tas ir datorzinātnes, elektronika, un kuģu navigācijas elektronika, gan bakalauru, gan arī maģistru programmās. Kopējais finansējums 1,8 miljoni, no tiem 1,5 miljonu Eiropas struktūra fondu naudu un 300 tūkstošu valsts. Nu, tad šī apmācības sadaļa būs tiks būtiski modernizēta laikā līdz 20. gada beigām, pakāpeniski. Tad Ventspilī no 9. līdz 11. novembrī notiks hokeja valsts vienības U20 pēdējais pārbaudes turnīrs, kurā piedalīsies Dānijas, Baltkrievijas, Austrijas un Latvijas komandas. Nu, viens ir no izlases dalībniekiem ir arī Artūrs Hamjakovs no Ventspils mūsu kluba. Nu, un tas ir, tad pēc tam Francijā notiek pasaules čempionāts. Tad šo piekdienu notiks galvenajā bibliotekā 17. kārtējā lekcija pa velti. Šī te kustības Ventspils mazulim draudzīga pilsēta ietvaros. Lekcija saucas, kā palīdzēt mazulim, ja viņš ir saslimis. Nu, mēs zinām, ka ja bērnam, nu neteiksim, ka ja parādās puņķis, bet ja parādās temperatūra, tad, protams,
jebkurš vecāks uztraucas, tāpēc, ka tas bērns neko nevar pateikt. Un tad viņš paliek nemierīgs, un viņš vairs ne īsti guļ, un ja vēl nēt. Un, nu, līdz ar to, protams, īpaši, ja pirmais bērns, ja arī ja pēc pirmā bērna ir pagājis gana daudz laiks, un viss jau ir aizmirsies, tad tāda lekcija neapšaubām nāk tikai pa labu. Ka, lai tā teikt, neiestātos kādam panika. Nu tā, lasīs lekciju ģimenes ārsta, homeopāte, Latvijas ārstu biedrības viceprezidente Ilze Aizsilniece. Un tātad nākošā gadā arī ieplānotas lekcijas 7 kopā, un no tām 3 ieplānotas pēc vecāku lūguma lasīs psiholoģija Zandes kundze. Tā kā var iepliecināt Ventspils jaunos un ne tik jaunos, bet pieredzējušos vecākus. Es atkal ieteikšu, ka vajag nolasīt lekciju, ka, ko bērnam dot ēst un ko bērnam nedot ēst. Jo tas ir šausmas. Nemitīga cīņa. Tad mums plaši tiks atzīmēta Lāčplēša diena 11. novembrī. Gan ar lāpu gājienu, gan ar jauno zemesargu uzņemšanu. Nu, un vēl citi pasākumi. Mēs arī tos attiecīgi pašvaldību finansē. Tad bezdarba līmenis ir stabils 4%. Parasti šai laikā bezdarba līmenis pieauga. Turpina saglabāties liels vakanču skaits. 120 vakances šobrīd ir. Tā kā, ja kāds grib strādāt un gatavs mazliet mācīties, tad viņš darbu var atrast. Tā, tad mūs uztrauc valstī Finanšu ministrijas nekustoma īpašuma personā divas ēku tehniskais stāvoklis, Kuģinieku iela 2 un Pils iela 38, tur, kur bija kādreiz mūzikas vidusskola. Pēc mūsu domām šobrīd jau šīs ēkas apdraud garām gājējis. Un tāpēc pirmais solis, ko mēs spērām, bija, ka palielināto nekustoma īpašuma nodokļa maksu uzlika 3%. Valsts nekustamiem īpašumiem faktiski neko nav darījuši. Šobrīd tiek gatavots lēmums ar uzdevumu, ka viņiem šīs ēkas jāsaviet kārtībā. Ja viņi to nedarīs, tad to darīs pašvaldība un piedzīs iztērētos līdzekļus no valsts nekustamiem īpašumiem.